Valsts aizsardzības mācību māca tajās Latvijas skolās, kuras savu ieceru saskaņojuši ar Izglītības un aizsardzības ministriju. Strenča novada vidusskolas skolēni šo mācību priekšmetu apgūst ar prieku. Katru trešdienu jaunsardzes instruktori Itvara Leitena vadībā, kadeti, kā viņš tos dēvē, izzina svarīgākos militārās jomas tematus un vairāk Vidzemes televīzija. Es jūs sveicināt, kadeti! Es! Šoreiz valsts aizsardzības mācības stundā paredzēts kontroldarbs, bet pēc tam praktiskā nodarbība šaušanā. Nodarbībā skolēni apgūst arī Latvijas un citu valstu militāro vēsturi, Latvijas Nacionālo bruņoto spēku struktūru un militārās dienesta pakāpes. Ritvars Leitāns norāda, tāpat neizpaliek dažādas praktiskās nodarbības, kurās tiek attīstīta kadetu izturība, spēks un veiklība. Kā es vienmēr saku, es negatavoju karavīrus. Es gatavoju karotājus. Tā ir ļoti liela atšķirība. Jo karavīrs ir cilvēks formā, kuram ir izdota karavīra apliecība. Karotājs var būt ar formu, var būt bez formas, jā, bet tas ir cilvēks, kas spēj aizstāvēt savus uzskatus, savu zemi, savu tautu, savus tuviniekus. Jā, viņš vienmēr gatavs par savu lietu cīnīties un pastāvēt. Liela daļa Strenča novada vidusskolas skolēni darbojas jaunsardzē, piedalās dažādās sacensībās un uzrāda teicamus rezultātus. Tieši viņi bija tie, kas ierosināja vidusskolā ieviest valsts aizsardzības mācību. Tā kā es arī jaunsargos, man jau esmu saskārušies ar to. Tētā tā kā vieglāka nekā tiem iesācējiem. Varbūt kaut ko turpinājuši saistīt savu dzīvi ar to. Pagājušo gadu jaunsargos es nogāju, un tad šogad mums tā kā iedeva papildu mācību skolā, aizsardzības mācību. Jā, tā arī es iesaistījos. Daļa skolēni vēl īsti nezina, vai arī nākotne vēlas saistīt ar aizsardzības un militāro jomu, taču atzīst, interesi par to ir. Mācību priekšmetā gūtās zināšanas nākotnē noteikti pavērs plašākas iespējas. Viņiem pēc būtības parādās vēl viena klāt pozitīva konkurēta spēja, konkurēt ne tikai klasiskajās lietās tālākajā izglītībā, bet arī šajā te padzinātajā valsts aizsardzības mācības tad militārajā sfērā. Pašlaik Latvijā ir tikai 10 skolas, kuras stundu sarakstā iekļāvušas valsts aizsardzības mācību. Tā kā drošības situācija pasaulē ir nestabila, Leitens uzskata, jauniešiem ir jāapgūst zināšanas par valsts aizsardzību, lai nākotnē augtu spējīgi karavīri. Laura Jansone, Kalvs Krūmiņš, Vidzemes televīzija.